Nu, ko priecājos uz šo, ka visus redzēt. Tiem, kas mani vēl nav redzējuši dzīvē, tad mans vārds ir Dācis Pāre. Esmu coach un nodarbojos ar visādām interesantām lietām, kas ir saistīts ar enerģiju izmantošanu dziedniecībā un mērķu sasniegšanā. Mūsu šī vakara tēma ir sirds cietināšana. Un patiesībā tur slēpjas apakšā divas lielākas tēmas. Viena tēma ir sirds barikādes mūri. Tā aizsardzība, ko mēs sev sirdī liekam virsū, lai mums nesāpētu kādreiz, kad ir situācijas, kuras nākas piedzīvot, pie tam situācijas, kas ir jau piedzīvotas un bijušas sāpīgas, un ko pēc tam mums ķermenis atcerās, zemziņa atcerās, bet tas nav bijis ļoti patīkami, bet tās būs sirds barikādes ar sirds mūri, un otra tēma būs salauztā sirds, kas ir atkal situācija. Laikam jau vārds daudz nav jāstāsta, kas ir salauztā sirds, bet arī sāpīgas situācijas, par kurām mēs mēdzam teikt, ka mums ir salauztas sirds. Interesanti būs, ko jūs redzēsiet un kā jums mainīsies pašsajūta pēc šiem te lūgumiem, kurus mums sagatavoju, un arī pēc meditācijas. Bet, lai mums tas darbs labāk veiktos, kā vienmēr atgriežamies savā ķermenī, jauniņiet tas, kas jums ir jādara, pliķēt sev pa pleciņiem un atkārtojiet es esmu un savu vārdu uzvārdu. Un tikai vārds uzvārds. Es uzlikšu jums arī padalīšos ar ekrānu. Tas teksts ir rakstīts. Tad es esmu Dācis Pāre. Un tikai Dācis Pāre. Tikai tiem, kas ir gaisma vai nāk no gaismas, ir atļauts atrasties manā telpā. Un kāds 3 reizes atkārtojam. Es esmu un tikai. Tikai tiem, kas ir gaisma vai nāk no gaismas, ir atļauts atrasties manā telpā. Droši turpiniet. 3. reizi es esmu un tikai. Arī ilgāk var arī 4 un 5 reizes. Nav tā jāpārtrauc. Tikai tiem, kas ir gaisma vai nāk no gaismas, ir atļauts atrasties manā telpā. Un tad, lai mūsu darbs būtu veiksmīgs, ir svarīgi, lai mūsu dvēsele tiek atpazīta un visādi klasiskie iemesli, kas traucētu strādāt un sajust šo te enerģijas metožu iedarbību. Arī šis nākošais teksts, es, vārds uzvārds, jūs klausieties, tad Jāniņa, kad jums iepauzēja, tad tajā brīdī varat atkārtot, izsauc uz sevi, vārds uzvārds. Uz pilno izpirkšanas tiesu ar nolūku veikt absorbētā dvieņa atrisināšanu, parazītiskā dvieņa atrisināšanu, dvēseles atpazīšanu, sirds centra optimizēšanu, traumatiskā stresa atlaišanu, atgūšanās no skumjām atrisināšanu, dzīvības spēku savienojuma optimizēšanu, veselīgu robežu attīstīšanu un uzturēšanu un enerģijas iepakojuma optimizēšanu. Tātad mūsu pirmā tēma ir barikādes ap sirdi, un par šīm te barikādēm es uzzināju pati, kad es sāku mācīties metodi, kuru saucās ķermeņa kods, balanskais nosaukums Budija kod, arī tā metode, ko es jums savulaik. Daži klienti, kas man iepazina, kad es ar šo te metodu strādāju, jums palīdzēju. Tā ideja ir tāda, kad mēs piedzīvojam situācijas, kas mums ir sāpīgas, tad sirds, lai pasargātu sevi, veido no šīm enerģijām, kuras mēs izjūtam, apkārt sirdī barjeras ir mūri. Es viņu savulaik saucu par valni, kas no angliskā hurt wall, likās diezgan labs tulkojums, īstenībā tas ir nopietnāk nekā tikai valnis. Un šis te mūris ir labs, ja mēs piedzīvām traumiskas situācijas joprojām, jo tas tiešām mums palīdz pasargāt, piemēram, bērniem, kuri aug
pie vecākiem, kuri viņus, kur nodarbojas gan ar fizisku vardarbību, gan psihisku, vai vienu vai otru, patiesībā pat no svarīgi ir abām jābūt, ja, tad varbūt vai nu fiziska vardarbība vai psiholoģiska, tad viņiem šis mūrs nepieciešams, lai šie bērni vispār spētu izdzīvot. Tā katra situācija tiešām nos pie saustas sirds sajūtām. Bet, ja mēs vairs neesam šādās attiecībās, mums apkārt viss ir kārtībā, viss ir droši, tad tas mūrs vairs nav nepieciešams. Un, ja viņš saglabājās, tad tiek traucēta tā mīlestības plūsma, ko mēs vēlamies sūtīt citiem cilvēkiem, jo mūsu mūrim tā mīlestības plūsma vienkārši kā enerģija var netikt cauri. Un sāk, ja citi cilvēki sūta mums mīlestību savai, tad mēs arī šo mīlestību vairs nejūtam. Liekas tā, ka prāti jau saprot, ka mani mīl, jo redzu, ka par mani taču rūpējās un mani apskauj, man saka labus vārdus, bet absolūti es nejūtu šo te enerģiju kā mīlestību. Un vēl otrais būtiskais iemesls, kāpēc tas mūrs tomēr nav īpaši labs, ir tas, ka sirds mums ir kā centrālais procesors ķermenī, un ar kuru tiek sūtīta informācija no smadzenēm uz ķermeņa dažādām daļām. Un tad, ja ir šis mūris uzaudzis, un jo biezāks viņš ir, jo tas ir sliktāk, tad šie signāli, kas tiek rādīti ķermenī, tiek traucēti. Un tad tas ir tikai laika jautājums, ar kādām fiziskām kaitēm mēs saslimsim, ja kādā veidā mums šis mūris izpaudīsies, manifestēsies un kādu ļaunu mēs ieraudzīsim, cik ātri. Jo vājāks ķermenis vai jo vairāk ir sakrājies, jo ātrāk mēs varam iekļūties visādās fiziskās kaitēs. Pats Brets Nelsons arī šo te atklāsmi guva meditācija laikā un sapņojot, jo viņam bija tieši uz sievu augusi tādās destruktīvās attiecībās, destruktīvā ģimenē. Un tad, kad viņš viņai atklāja šo te mūri, tad viņa piedzīvoja sajūtu, ka viņai akmens no sirds novaltos. Un to ir piedzīvojuši arī daži no maniem klientiem, kad es ar manietu palīdzību savulaik šo te mūri ņēmu nost. Ne visi, bet daudzi piedzīvo tiešām, kad ap sirdi paliek vienkāršāk. Ar ķermeņa kodu tā nelēma bija tāda, kad ir nepieciešams kāds cits cilvēks, kurš spēj jūs testēt, vai arī katram pašam sevi jāspēj testēt. Un, protams, tas ir muskuļu tests, svārstu tests lielisks. Ar muskuļu testu tas iet samērā ātri, bet ar svārstu testu tas ir diezgan laikietilpīgs process. Un arī klasiskajā ķermeņa kodā bija tā, ka jāņem nost ir šis mūrs pa vienai emocijai, kas ir sakrāsies. Un tad ir tā, ka šo emociju viņas jau nav maz, viņas mēdz būt ļoti, ļoti daudz, tūkstošiem, miljoniem, miljardiem, un tad tas ir process uz ļoti ilgu laiku. Es savulaik atklāju, ka to var darīt arī tā hops un visu mūru uzreiz noņem, tā ir zināms, viņa atļauj to darīt, tad to var darīt, bet joprojām jums būtu bijusi vajadzīga es. Tad ar izpirkšanas tiesu to var izdarīt bez manas palīdzības. Tad jums ir lūgums, kur jūs varat noskaitīt, un šis mūris sāks atkāpties. Tas, ka tas nenotiks uzreiz, tas tā arī var gadīties, un tad jūs šo te lūgumu varēsiet skaitīt vairākas reizes. Bet, lai saprastu, vai vispār jums ir šādi te mūri, vai jums ir šādas te barikādes, dosimies meditatīvā ceļojumā. Tad iekārtosiet, cik nērti varat savos datorkrēslos vai savos divānos, taisiet acis ciet, un tad sekot maniem norādījumiem, vienkārši klausieties, ko es jums saku. Bez steigas ieklausieties savā elpā. Pasakot, kā jums elpa ieplūst ķermenī, ka tā aiziet. Kā tā aiziet ķermenī tikai līdz plaušām, pat tā līdz diafragmai. Arī pat piepildu katru ķermeņa šūniņu ar skābekli. Un tad lēnām skaitīsim no 17 uz 1, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Un tagad dodieties ceļojumā uz savu sirdi.
Jums nekas nav jādara. Vienkārši vērojot sevi, vērojot, cik tu drīkst pietuvoties savām sirdīm. Cik tavas sirds tevi to pielaiž. Pasaki savai sirdī, ka tā ir drošībā, un ka tu esi ieradusies vai ieradies, lai tai palīdzētu, un lai to dziedinātu. Pasties, vai tu drīkst šajā savā sirdī ieiet, vai tikai noraudzīties uz to no ārpuses. Neatkarīgi no tā, vai tu esi ārpusē vai iekšā savā sirdī, palūdz, lai tev tiek parādīts, vai ja tavu sirdi ir uzsācis enerģētiskās barikādas, varbūt enerģiju mūris. Un tad pārāk, kas tev tiek parādīts. Vai tiešām tas ir mūris, vai tas ir tikai žoks, kuram ir pagaidām caurumiņi. No kāda materiāla ir veidot šīs barikādas? Cik līvas tās ir? Kādas tās ir? Cik biezas tās ir? Vai šis biezums ir jāmēra centimetros, metros vai varbūt kilometros? Un cik centimetru, metru vai kilometru biezs ir šīs barikādas? Ļaušu jums skaidram pie tevis apnākt. Un pavēro arī, cik senas ir tās enerģijas, no kurām šīs barikādas ir veidotas. Novērtē arī to, vai tavs sirds ir vesela, viendabalaina, vai tā ir aizlausta, vai varbūt pilnībā salauzta. Ja tā ir salauzta, cik daļas ir tavā sirdī? Un palūdz arī savai sirdī, lai tā parāda arī visas tās daļas, kas iespējams laika gaitā ir tikušas atlaustas un tikušas izstumtas vai aizliegtas, vai tādas eksistē. Cik ir šāda daļa? Pirms mēs dosimies prom no sirds pajautātai, vai ir kāda vēsts, ko tā to vēlas nodot. Ja ir, tad uzklaus šo vēsti. Apsol vēl savā sirdī atgriezties un dodies prom. Un, kad vari, taisi acis vaļā un piešķi savus atklājumus. To, ko ir vērtīgi pierakstīt, ir tas, ko tu redzēji, vai ko jūs redzējāt. Cik bieza ir šis enerģijas mūris vai barikādas. Naturāli jūs redzējāt. Cik sens enerģijas tajā ir. Un ja arī sirds teica kādu vēsti, kādu tā ir. Un arī priekšstādi atcerēties to, vai sirds ir salauzta, vai tomēr viengabalaina. Un ir salauzta cik daļās. Un tas jums noderēs vēlāk, kad jūs skatīsieties savu progresu, kā jums ir veicies, cik daudz spējuši to dziedināt. Un tā, kad uzrakstījāt to, tad arī padalieties ar sevi, ar šiem saviem ekrāniem čatiņā. Kā jums ir, katram no jums? Vai ir
Vai redzējāt mūri vai nē? Vai bija tikai žoks? Nelielu adrenisko saiti uzrakstiet, un tad mēs dosimies tālāk. Nekas neatnāca, skaidri neredzēja ne mūri, ne materiālu, ne visu kondīciju. Tā arī var gadīties, tas viss ir normāli. Ir tā, ka ir cilvēki, kur nodarbojas ar visādām enerģētiskajām praksēm. Šis mūrs arī var būt pavisam maziņš, vai arī vispār viņi varbūt nebūtu. Vairāk žogi. Milzīgs režģi nelaid man klāt. Tās ir visas aizsardzības, kas ir izveidojušās. Man bet interesē, ko redzēt tie cilvēki, ar kuriem es esmu strādājusi, un šos te mūžus, kas esam ņēmuši nost, vai atnāca aina, ka kaut kas tomēr ir. Vai kaut kas ir paspējis uzaugt. Vai kaut kas, ko es nebiju spējīga atklāt un atlaist jums. Tā. Pirms sēdienam bija ļoti biezs mūžs, šobrīd tas ir tikai daži metri. Prieks to dzirdēt. Maziņš sarkans mūrītis kā kremlim, bet līdz ceļiem augsts stilu ķieģeļu biezumā. Pamati veci, bet rudens mūrējums. Tad kaut kādas vecās enerģijas tiek izmantotas, es jau redzot. Bet rudens mūrējums, tad kaut kas jauns ar rudenī salasījies. Vai kaut kas ir noticis, lai tās vecās enerģijas varētu izmantot. Nu ko, ja jums ir vēl kāda vēsts, man arī nebija, man mūrs tika noņems 3 dienas atpakaļ lielas klāndi, tad man priecājas, ka tas ir nostrādājis arī tev. Labi, ķeramies klāt pie šī te mūra korekcijas atlaišanas tiem, kuriem mūris ir uzaudzis, un arī tiem, kuri mūri neredzēja, vai arī viņš šobrīd nav, tad ir vērsts šo te lūgumu, ko es jums piedāvāju tad skaitīt, jo tas pasargās arī jūs no tā, ka tas mūrs atkal varētu uzaugt. Tā kā negarantē, ka neuzaugs, bet katrā ziņā ir lielāka iespēja, ka tas tā kā ķermenis sāks sevi saudzēt no šādiem mūriem. Tad šis te lūgums atkal atkārtojam aiz manis, es vārds uzvārds. Izsaucu sevi vārds uzvārds uz pilno izpirkšanas tiesu kopā ar visām manām dzimtas līnijām ar nolūku koriģēt katru un ikvienu iemeslu, kāpēc mana sirds ap sevi veido enerģijas barikādes. Es lūdzu dvēseles atpazīšanu, sirds centra optimizēšanu, sirds dvēseles un prāta skaidrību, veselīgu robežu attīstīšanu un uzturēšanu, enerģijas iepakojuma optimizēšanu, traumatiskā stresa atlaišanu, atgūšanās no skumjām atrisināšanu un iekaismu atrisināšanu. Jūs varat redzēt, arī ir sagatavots lūgums par to, ko jūs varēsiet izmantot, lai skaitīt par kādu citu. Šoreiz to nedarīsim, vienkārši strādāsim ar sevi. Ja jums būs vēlēšanās, tad šo materiālu varēsiet izmantot. Cik vien bieži vēlēsieties. Kur ir vēl, no sākuma bija jūra ar viļņiem, tad bija kaut tāda kā miskastes kalni ar daudz dažādām emocijām, visādi matraki. Kad pārvērtēju, tad bija mūris, betona, akmeņu un augsts, kā Ķīnas mūris. Nu ko,
Mēs šoreiz neiesim vēlreiz skatīties meditācijā, kas notiek ar mūri. Es jums to ieteiktu izdarīt pēc kādām pāris dienām, vienkārši vēl šīm tēm lūgum iedarboties. Un tad nākošais, kad tiksimies, tad varēsiet padalīties, kā jums ir veicies. Jā, nākošā tēma. Tā vai jums ir vispār ko teikt, kāda atgrieziskā saite par šo te mūri vai varbūt kādi jautājumi? Ko es vēl nepieminēju, tad arī, ka mēs mūrus varam mantot no saviem senčiem. Jā, tad enerģijas, ka viņus mantot kā enerģiju. Mēs varam mantot arī no iepriekšējām dzīvēm, jūs ticat, ka tāds mums eksistē. Un vēl, ka mūrs veidos automātiski, ja mēs atrodamies kā bērni attiecībās ar saviem vecākiem, kuriem ir mūrs. Un, tāpēc, ka bērnam ļoti grūti izturēt to, ka viņš sūta savu mīlestību saviem vecākiem, un vecāku mīlestība atpakaļ nenāk pilnā apmērā vai nenāk vispār, un tad tas mūrs aug automātiski, pat tad, ja mēs neatrodamies destruktīvās attiecībās. Pēc ļoti veselīgi, ja jums, piemēram, partneru attiecības, ka jums arī jūsu partneri ir šis mūrs tiks noņemts, tā kā droši dalēties ar šo meditāciju, jums tās cilvēks ir. Kāpēc neatnāca skaidra vīzija? Man īsti nav viedokļa, kāpēc tev šoreiz nenāca. Jautājums, vai tev vispār nāk vīzijas tādas skaidrs, vai arī viņas ir izpildušas, tas varbūt arī nesošās situācijas, kad prāts bija pietiekoši aktīvs. Varbūt tev arī nebija tā mūra. Nezinu, man liekas, mēs ar tevi Aivar nestrādājam arī jau par to mūru neņēmām nost. Katrā sēdienā pēc slānim mūrs noņems ar frāzi par sirds centru optimizāciju. Daļēji sirds centru optimizācija ir uz šo te konkrēto brīdi, un tas mūris, tās enerģijas, kurš netiek atlaists un sakā var atjaunoties apkārt sirdī. Šis lūgums, kas bija tieši tos iemesls analizēt, kāpēc sirds veido barikādas, būs tas, kas pasargās sirdi no jaunu barikāžu veidošanas. Tad tikai ar optimizēšanu nepietiek. Īstenībā jau ne tikai katrs svētdienas jums jau vienmēr atgādina to, skaitīt šos te lūgumus katru rītu, lai sev pasargātu. Reizēm nav skaidrs vīzijas. Ja tev reizēm nāk skaidrs vīzijas, tad ieteikt vienkārši mēģināt vēl kādu citu reizi un skatīties, kas notiek. Tiešām šoreiz nav viedoklis par to, kāpēc neatnāca. Es skatoties savu mūri, redzēju vīzijas un skats par partneru mūri, ka viņi ir ļoti daudz, kāpēc tā? Ļoti iespējams, ka jūs esat enerģētiski saistīti un tu uzreiz ieraucēji šo partneru mūri, kurš tev arī varētu būt tas viens no iemesliem, kāpēc tev ir mūrs arī aug. Vai jautājums ir, kāpēc tu redzēji vai kāpēc partnerim ir mūrs patiesībā? Kāpēc nāk vīzijas? Tā ir ļoti patīkama, īstenībā pat ļoti vērtīga spēja redzēt vīzijas, jo tad mēs varam ieraudzīt kaut ko, kas ir ar prātu nav atverams un ar acīm nav ieraugāms. Tā kā mēs iekšēji ieskatāmies sevī. Par salausto sirdi. Ar salausto sirdi ir tā, ka tās situācijas, kad mums tiek salauzta sirds, mēs varam piedzīvot dzīvē itin bieži, jo tas nav tikai tās situācijas, kad mums pamat partneris vai draugs. Tas var būt arī romantiskās attiecības, kad izjūgt, tad mēs varam sajust to, ka mums sirds salūst arī tad, kad mums, piemēram, aizdzīvnieks nomirst, kāds turnīgs aiziet viņa saulē, arī, kad mēs pazaudējam darbu, biznesu, kad neizdodas mums kāds liels, ļoti iecerēts projekts. Tad visās šajās situācijās mēs varam izjust to sajūtu, kad liekas, ka sirds ir salūzusi. Tas ir ļoti, ļoti sāpīgi. Bet tā situācija, kad ir ļoti, ļoti sāpīgi, arī var vedināt uz to, ka mums liekas, ka sirds ir salūzusi. Ir tāds risks, ka tajā mirklī, kad mēs pasakam, man tika salauzta sirds no tā, mēs to arī sev varam manifestēt. Un tāpēc ir ļoti rūpīgi jāizvēlās vārdus, kurus jūs sakat par to, kā jūs jūtaties, jo īstenībā tas, ko jūs jūtat, ir kaut kādas konkrētas emocijas, kas jūs pārņem, un ir vērts ar tām emocijām strādāt. Nevis sev pateikt, man ir salauzta sirds un uzstādīt diagnozi. Ar diagnozi ir sarežģīti strādāt, jo tad arī zemapziņa nespat šai diagnozē, tad ir vēlams strādāt tieši ar emocijām, ar ticējumiem, kas ir izraisījuši šīs emocijas vai arī kas ir radušies piedzīvotā notikuma rezultātā. Ar ticējumiem ir tā, ka viņi tiešām var manifestēties,
Un, ja mums ir bijis ticējums tādā gulošā stāvoklī, mēs par viņu īsti neapzinājāmies un pat sev nejautā, vai man ir šāds ticējums vai nav, tad situācijā, kur notiek kaut kas, kurš to ticējumu izvelk laukā, mums tas ticējums tiek vienkārši parādīts. Un tā ir šīs situācijas dāvana mums, ka mēs tam ticējumam beidzot tiekam klāt. Jā, bet, protams, arī var gadīties tā, ka ticējums jums līdz šim nebija un viņš rodās. Klasiski varētu būt tāda traumatiska situācijas, kā, piemēram, avārijā ciešana, tad, ja cilvēks brauc ar mašīnu cieši avārijā, tad pēc tam viņam pēkšņi var parādīties bāls braukt ar mašīnu, tāpēc, ka ir ticējums, piemēram, ka tas nav droši pārvietoties ar mašīnu. Līdzīgi, protams, var būt arī romantiskajās attiecībās, kad mēs kā jauni cilvēki stājamies romantiskajās attiecībās, mums liekas, ka viss ir liels, ka mēs būsim kopā uz mūžu, un tad kaut kas notiek un izrādās, ka mums tomēr nesaskan kopā ar to cilvēku, kur mēs izvēlējāmies. Un, jā, un tas cilvēks mums pamata, mēs paši saprotam, ka mēs vairs negribam būt kopā, un tad arī var rasties jauni ticējumi, jā, kas ir saistīti tieši ar mums. Ļoti bīstams ir šīs situācijas dēļ tā, ka mēs varam izdomāt sev visādas muļķības, kā piemēram, ka es neesmu pietiekoši labs, es neesmu pietiekoši vērtīgs, es neesmu mīlams, es neesmu gribēts un tā tālāk. Tad vai jums ir šādi te ticējumi? To arī var noskaidrot meditāciju laikā, un mēs vienu nelielu meditāciju mazliet vēlāk vēl uztaisīsim, bet šobrīd paskatīsimies tieši, kas ir saistās ar konfliktiem, jo konflikti ir tie, kas parasti ir kā iemesls, tad, kad cilvēki aiziet no mums dzīves, pat nenomirst. Ja cilvēks nomirst, tad, protams, arī varbūt bijuši kaut kādi konflikti, arī tieši tas, ka mums ir pretenzijas, protams, kā tu uzdrošinājies nomirt, ja kā tu uzdrošinājies no manas dzīves aiziet, bet ja cilvēks nenomirst, mēs vienkārši šķiramies, un pēc tam tas otrs ir iniciators mūsu šķiršanās, konflikti ir diezgan, iespējams, iespēja ļoti liela. Ar konfliktiem mēs, tie, kas jau ilgāku laiku nāk pie manis uz webināriem, esam strādājuši 14. februārī webinārā. Un tāpēc es jums parādīšu jauniņajiem lūgumu, kuru es jums ieteikšu izmantot kā mājasdarbu. Tad mēs viņu šoreiz neskaitīsim. Jā, tad tiem, kuri ir strādājuši ar konfliktiem, tad jūs jau šo te lūgumu atpazīstat, tad jūs izsauksiet sevi kopā ar kādu konkrētu cilvēku uz izpirkšanas tiesu un vienkārši šo te lūgumu lienītēm noskaitīsiet. Bet tam es jums iesaku, lai jūs šo te lūgumu skaitītu par katru cilvēku, ja jums tādi ir vairāki atsevišķi, tad nelieciet visus kopā. Ja? Un kāpēc tā? Jo mums ir diezgan daudz materiālu sagatavots, ko mums strādāt šodreiz. Un tā, ka tie, kas ilgāk ar mani kopā strādā, tie jau to visu ir gājuši cauri. Jums ir iespēja, protams, arī iegādāties manu webināru, to, kas ir bijis, vai arī individuāls udarbībās pēc tam pasvarot ar kādu konkrētu konfliktu. Skatīsimies arī pēc laikiem, kā būs, vai mēs tiksim stundas laikā galā. Bet tagad pievērsīsimies tieši emocijām. Un emocijas, parādīšu jums sarakstīju ar emocijām. Un emocijas es tā kā centos sarakstīt visas iespējamās, kuras atcerējos pēc nosaukumiem, kādas emocijas var būt saistībā ar lausto sirdi. Un jūs redzat arī šeit augšā vienu lūgumu, kuru var izmantot katrai no šīm te emocijām. Ja, tad, kas būtu jādara? Ja jūs atpazīstat šādas te emocijas, ka jums tāda pieredze ir bijusi, tad vēl ir tāda lieta, ka mēs pieredzi gūstam reizēm pēc savas personīgās izvēles, jo mēs kā dvēseles mēdzam būt diezgan avantūristiskas un gribam piedzīvot, kā tas ir, kad mums sāp, kad mēs skumstam, kad mēs jūtamies nemielēti, kad mēs ciešam, kad mēs izjūtam greizsirdību, un tad mēs uzorganizējam, mēs atrodam citas dvēseles un uzorganizējam situācijas, kurās mēs to visu varam sajust. Un var gadīties arī, ka mēs esam bijuši arī otrā pusē un kādam citam esam radījuši tieši tādas pašas emocijas. Un ļoti iespējams pat, ka tas ir noticis arī šajā inkarnācijā, ka arī mēs esam bijuši tie, kas kādu citu pamatē, kādām citām pasaka, nē, es ar tevi negribu būt kopā, man īsti to nedari. Un tad tam otram ir bijis sāpīgi. Un lai šīs te emocijas varētu tā kārtīgi atlaist, lai viņas nevibrētu mūsu enerģētiskajā laukā, tad ir vērts analizēt visas situācijas, kur jūs esat bijuši, gan no vienas, gan no otras puses. Un tas, ko es jums tagad piedāvāju, ir izmantosim šo te lūgumu un sajūtēt, ilusēt šo emociju un tā, kur jums gluži lec acīs. Ja, kura ir tā jūsu aktuālā vai jūsu akūtā emocija.
to jūs varēsiet iet šajā te trešajā ailītē, trešajā tukšumiņā iekšā. Tad jums katram būs sava emocija. Pirms mēs viņu šo te lūgumu skaitam, sajūtiet, vai jūs arī šobrīd to emociju jūtat, un ja jā, cik viņa jums ir spēcīga, cik viņa ir intensīva, skalā no 0 līdz 10, kur 0 emocijas nebūtu vispār, vai 10 tā ir maksimālā emocija. Okay. Izdevās izvēlēties vienu konkrētu emociju. Ja? Okay, tad dodamies savā ceļamā kopā un atkārtojot aiz manis es, vārds uz vārds. Izsaucu sevi vārds uz vārds. Uz pilno izpirkšanas tiesu. Kopā ar katru un ikvienu dvēseli. Ar kuru kopā es esmu piedzīvojusi vai piedzīvojusi, piemēram, bēdu pieredzi. Es lūdzu mums visiem veikt dvēseli atpazīšanu. Es lūdzu pozitīvu atrisinājumu šai enerģijai, tās izcelsmes vietās. Es atvainojos par manu daļu šajā radīšanā. Es lūdzu jūs piedot man manas kļūdas, tāpat kā es piedodu jums jūsējās. Es lūdzu sevi radīt mieru sevī. Un tagad ieklausieties sevī, kas jums mainās. Novērtēt vēlreiz tieši šo pašu emociju, kuru jūs izvēlējāties iepriekš, cik tā ir šobrīd intensīva. Un tad padalieties ar mani, kas tā bija par emociju, ja varat. Un kas mainījās ar cipariņu. Tas paliek tās pats, pieauga vai samazinājās. Redzu, ka ir kāda emocija no 3 uz 1 nokritusi. Jauki. Citiem. Bēdas no 3 uz 2. Nedroši, iepriekš neizmērīja jaudu, tagad ir uz 6. Nemainījies uz 6 palika. Tas nekas nemainās, un arī tas nekas ar kādam pieaug. Jo mums ir iespējams arī izmantot citus lūgumus un šīs tā emocijas. Sajūt, ka pieauga, jo sāk viņam pievērst uzmanību, izmisums. Sagrauts no 8 uz 4 nokrita. Par savu izvēlētot nevar pateikt, ka tā mainījās, jo jāpārguļ, bet lielā skrumja atnāca. Jā, tad ir cilvēki, kuriem tiešām ir jāpārguļ ar to, ko mēs darām. Jo dosmu skaitļu nav. Ok, bez cipara, bez tā skaitļa, vai ir sajūta, ka kaut kas mainās intensitātē, ja viss saglabājās, tas pats ir. Ok, labi, skatos, varētu komentāri nenāk. Tad tiem, un tie, kas man rakstīja, nevienam nebija nulīte.
Paņemsim mūsu veco mīļo lūgumu, maziņo. Un pasakiet tagad sev skaļi, jā, es jūtos dusmīgi, jā, es jūtos bēdīgi, jā, es jūtos izmisus, vai es jūtos izmisis. Bet apspriest to, ja tā ir tiesa, es tā jūtos. Un tad atkārtoties manis es vārds uz vārds. Izsaucu visas šīs dusmas vai visu šo izmisumu, emocijas nosaukumu uz pilno izpirkšanas tiesu. Es lūdzu analizēt to rašanās iemeslus un koriģēt tos to izcelsmes vietās. Es vairāk nepieņemu šīs skaitīgās enerģijas savā ķermenī. Un tad atkal ieklausāmies, kas notiek. Vai šis skaidrs pamainījums? Četri nokrita no sešnieku nokrita uz četrnieku. Kā pārējiem? Kā ar maziem skaitīšiem iet projām, joprojām dod par 1, 2 palikt. Ir joprojām. Un mēs būt emocijas, kas ir ļoti spēcīgas. Uprīts manī nezinu, ko darīt, raudāt vai smieties. Iet. Nu, Kristīna pakomentēja, kā tas ir. Ar kādu konkrētu emociju, nezinu, ko iesākt. Tu man prasi? Jā. Nu, kaut kas jau raisās un risinās, bet upurīts nezinu tagad pie kādām svirām ķerties, lai paliktu vecajā vietā. Tā kā vai aiz šausmām ķiķināt, vai saķert galvu. Okay. Skumjas no 4 uz leju, bet vajag laiku, skaidri nav diafragmas akses springta. Okay. Vēlreiz izsāksim. Noskatīsim vēl lūgumu. Es vārds uz vārds. Izsaucu visus iemeslus, kāpēc es joprojām izjūtu šo emociju. Bet var teikt arī, kāpēc man ir saspringta diafragma. Uz pilno izpirkšanas tiesu. Es lūdzu šos iemeslus analizēt un koriģēt to izcelsmes vietās. Es lūdzu analizēt visas manas laika līnijas, atklāt katru un vienu situāciju, kurās es šo emociju izjūtu. Es lūdzu šīs situācijas analizēt un koriģēt to izcelsmes vietās. Es atvainojos sev par to, ka ļauju iekopties tādās situācijās. Kas ieklausieties sevi, kas ar jums notiek?
ļoti augstu drabuļkrātu, tad enerģijas sāk beidzot izvadīties. Jā, visiem tiem, kas to vēl nezina, tādi drabuļi, augstuma sajūta, karstuma viļņi, skudriņas par ķermenis skrien, mati ceļās gaisā, slita dūšu, galva griežās, spilvans galvā iebāsts līdz pat vemšanai, tas viss ir normāli. Tas ir tikai uz mazu laiku, un tas viss pāriet. Arī paņēmis, līdz ir augstu palika. Vai ir vēl kustība uz leju kādam? Ja, tad ir nostabilizējās. Kā citam atkal kādam ir karsti. Dobē augsti un citur ir karsti, jā. Gluži otrādi paliek ļoti silti. Pēc atvainošanās sev sasaucās, paliek 4. Pats sēd, ka negrib atlaist, jo tad būs tukšums. Es vārds uz vārds. Izsaucu sevi vārds uz vārds. Uz pilno izspiešanas tiesu. Kopā ar manu sirdi, ķermeni, dvēseli. Visiem maniem apziņas līmeņiem. Manu garu. Visām manām dzimtas līnijām. Un visiem mūsu pavadoņiem. Es lūdzu analizēt mūsu laika līnijas un atklāt katru un ikvienu iemeslu, kāpēc es joprojām turos pie šīm emocijām. Var nosaukt vārdā pie šīm dusmām vai pie šīm sāpēm, pie šī izmisuma. Es lūdzu šos iemeslus analizēt un koriģēt tos to izcelsmes vietās. Es lūdzu sev būt atvērtā un vēlēties atlaist visu šīs kaitīgās enerģijas no savu ķermeņa un ļauties šai dziedināšanai. Es lūdzu dievišķo zināšanu, tas ir droši pilnībā atlaist šo emociju. Jā, atkal paskaties, kas ar jums notiek. Galva plīst puša. Nepatīkamā blakne manā webinārā. Miers. Ar citiem. Daži no jums šodien atkal ļoti klusē. Jums viss kārtībā ir? Bija sajūta, ka nodod sevi. Nodod sevi ar šo emociju atlaišanu. Jā, kad laižu vaļā viņas, kad atbrīvojos no viņām drīzāk tā. Kaut kāds līgums baisais. Turās vēl spīdīgāk, negribas runāt, vieglāk jāžāvājas.
Ķermenim silti, mierīgs, līdzsvarots iekšējais stāvoklis. Es vārds uz vārds. Izsaucu visu pretestību, atlaist šo te emociju, var nosūt viņu atkal vārdām, uz pilno izpirkšanas tiesu. Es lūdzu analizēt šīs pretestības rašanās iemeslus un koriģēt tos to izcelsmes vietās. Kā tagad ir? Tiem, kuriem viss ir kārtībā un paliek garlaicīgi, pakavējieties un paskatieties, kā mēs strādājam, vienkārši ļaujiet, jo gadīties par kādu citu emociju, jūs tieši tāpat cīnīsieties, kā mēs tagad šeit. Viss kārtībā, asaras, slikta duša, galva kā čiekurs un nulle. Jā, viss kārtībā. Slikta duša un asaras un galva kā čiekurs, bet viss kārtībā. Jā, labāk, kad galva reibst un sāp kāja. Tagad pie sprāndas. Tā nepāriet. Vienkārši lēdz ārā. Gadās. Jā. Tev paliek iespēja, vai aizmigsi, tad nesatraucies. Ierakstu tāpatās tev aizsūtīšu. Jā, man stāsts jāpaguļ. Tā arī var gadīties. Jā, tagad tas varētu būt tas, kas mums ir jādara. Tad, ko es jums piedāvāju, ir strādāt ar šīm te emocijām, kuras jūs sev atpazīstat un centieties dabūt viņas līdz nulēm, un arī dažādas emocijas no skumjām līdz mieram, un arī galvasāp un augsti. Tiem, kuriem sāp galva, tad jebkuru no simptomiem, vai kur bija vēl, kur kājas sāp, ja? Tad tas arī ir simptoms, ar kuriem mēs varam strādāt, un to dara tā. Es vārds uz vārds izsaucu visus iemeslus, kāpēc, un tad sakiet savu simptomu, sāp galva kā čiekurs, sāp kāja, vai vēl kaut kas. Uz pilno izpirkšanas tiesu. Es lūdzu analizēt šos iemeslus un koriģēt tos to izcelsmes vietās. Redz, ka jāžēlēs tā, ka viņš žokli izmešķīt. Kas notiek, kad jūs atlaižat kādu emociju? Tad atcerieties, mums arī tā tēma jau ir bijusi, ka, ja jūs ar kādu emociju strādājat un viņa tiek pilnībā atlaista, tad vērojat, atkal notestēt sevi, kas jums ir šīs emocijas vietā parādījies. Un īstenībā ir vērts turpināt šo darbu tik ilgi ar visām negatīvām emocijām, kamēr jūs neizjūstat mieru, labsajūtu, mīlestību, apgarotību, tādu ļoti patīkamu sajūtu. Ja, tad, kamēr vien nāk augšā kaut kādas negatīvās emocijas, ar viņām ir vērts turpināt strādāt pēc šīs pašas schēmas, vienkārši vai tiniet video atpakaļ, vai arī ņemiet ko paraudziņu. Es jums tad ierakstīšu paraudziņu arī šos te lūgumus, kurus pēc tam skaitīju vienkārši jums priekšā, kas nebija sagatavoti, jo viņi diezgan daudz tomēr bija. Tā. Nākošā tēma, šī pati tēma, nākošais aspekts šai tēmai ir tāds, ka par ticībām es jau minēju, tagad par šo salauzto sirdi runāju, par to, ka mēs varam tikt pie ticējumiem, vai arī, ka mēs varam ieraudzīt savus ticējumus. Un atcerēties to, ka ar ticējumiem mēs varam strādāt ar izpirkšanas tiesu ļoti veiksmīgi. Un, lai mēs ātri varētu notestēt, kāda tad mums ir ticējumi jau mūsos iekšā,
un kurus mēs esam ieguvuši tajās situācijās, kad mums kaut kas ļoti ir sāpējis, un varbūt vai tās ticējums joprojām ir mūsos, tad tā kā dosimies nelielā meditācijā, bet šoreiz tādā ātrākā, aiztaisiet acis ciet, kā viegli ieklausieties sevi, sevi nomierināt, un tad dodieties ceļojumā pa savu laika līniju. Ar uzdevumu tādu, ka jūs skatieties uz sevi pa gabalu un nekāpiet iekšā traumatiskajās situācijās. Un ja nu gadās tā, ka tā traumatiskā situācija jūs sevi ievelk, tad vienkārši taisiet acis vaļā, nāciet atpakaļ uz šejien, skatieties uz mani, jūs esat drošībā. Tā situācija ir pagātnē, viņa ir beigusies. Ja, ar viņu var tikt galā, viņas visu var dziedināt. Bet tās situācijas, kuras jums spējušāk acu priekšā rādīties, pavērojiet viņas, kas tas ir par situācijām, un tas, ko jums ir vērts, tur notestēt, tā kā īpaši pieskatīt, kādi ticējumi jūsos tur ir aktīvi, vai nu kuri ir sevi parādījuši, vai kuru ticējumu jūs esat tur ieguvuši. Un arī pavērojiet, kādas frāzes jūs tur sev sakat, vai kāds cits jums saka, vai jūs sakat kādam citam par sevi. Un pastaigājiet pa savu laika asi. Nav svarīgs virziens, vienkārši priekš atpakaļ. Vienkārši ļauj tām situācijām arī nākt jums prātā. Un paskatīties, kuras ir tās situācijas, un kāda ticējuma vēl jums parādās, un kādas frāzes vēl jums parādās. Un, ja jūs spējat atcerēties, tad pavērot arī savas emocijas, kas tur ir bijušas, tās būs tās, ar kurām jums arī pēc tam varēsiet strādāt. Un tad tieši ticējumus. Un no visiem daudziem ticējumiem izvēlēties 3 no tādus visnopietnākos ticējumus, kas jums visvairāk nepatīk. Jums šobrīd nav jācenšas sev iestāstīt, vai tā ir patiesība, vai tie ir maldi. Vienkārši piefiksēt, kādi viņi ir. Tie, kuri iespējams jūs visvairāk sāpina. Kuri tie ir? Vai tie raksturo jūs kā cilvēku? Vai tie raksturo jūsu prasmes, spējas, jūsu iespējas? Izvēlieties šos 3 ticējumus, vai vismaz vienu, un tad nāciet atpakaļ, tad netaiciet acis vaļā un novērtēt šajā mirklī, vai šis ticējums jums joprojām ir patiess. Novērtēt to skalā no 0 līdz 10, kur 10 šis ticējums ir 100% patiess, un 0 tās ir absolūtās muļķības. Jo izrādīsies, ka kaut vai tur ir 0,5, tas nozīmē, ka tam ticējumam vēl kaut kāds āķīts ir palicis jūsos, no viņa ir vērts strādāt. Un tad pierakstiet sev ticējumus, kur jums atnāca, vai tā informācija, kur jums atnāca. Mazliet jautājums šeit ir ticējumi no tā paša saraksta, ko jūs pirms tam piedāvājāt, vai pavisam brīvi? Pavisam brīvi. Es piedāvāju emocijas. Man bija sarakstīts emocijas. Ticējumi te būs, es mums vēl nepiedāvāju, viņi bija redzami, jā. Tie arī varēja būt, jā, tās arī ir frāzes, ko mēs ļoti labprāt sakam par to, ko te tas pats man viņš salauza sirdi. Jā, viņš man sirdi dubļos iemīdīja. Bet tas var būt, ja kurš cits ticējums, vienkārši tas, kurš jums atnāca. Okay. Izvēlēties kādu, atradāt kādu, ar kuru vairs strādāt. 2 ticējumi atnāca, vienam neticu 0. Ja? Tad ir labi. Arī kaut kāds tukšums un klusums, kā nekas pat īsti neatnāk. Tikai viens atnāca un arī, man vairāk liekas, ka es viņu iedomāju nekā. Jā. Tas ir labi. Īstenībā tas ir labi, ja jums nenāk.
dēļ tā, ka jūs jau tie, kas ir ceļš vairāk strādā šeit, ticējumi iespējams tiešām tikšu koriģēti. Tie, kas ir jaunāki dalībnieki manā šajos te webināros, ar tiem varbūt arī vēl kaut kas nāk, jo kaut kas varbūt nav atstrādāts, bet arī mums tāpatās ticējumi ik pa laikam var arī izlīst laukā no zivumziņas. Šo te vingrinājumus varat atkārtot arī citreiz, nāk jau gan. Vai arī vienkārši sev pieķert pie domas, kur tas ir mans ticējums, bez jau kādām īpašām meditācijām. It kā atnāca, bet es zinu, ka tā nav patiesība, bet atnāca. Un te ir interesanti, tad, ja it kā zinu, ka tā nav patiesība, tajos mirkļos, kad es testēju ar muskuļu testu vai nu sev vai arī savus klientus, tad ļoti bieži izrādās tā, ka prāts jau saka, ka tā nav patiesība, bet prātam tā nav patiesība, ir otrā, ka tā ir patiesība. Bet mums ir vairāk aspekti, viens no tiem ir zemapziņa, kurā ir ierakstīti dažādi ticējumi, un tur var būt šis ticējums par visiem 100%, un tas, kas ir zemapziņā, to mēs cenšamies manifestēt. Un tāpēc, ja šis ticējums nāk, tad ir vērts arī pastīties, kādā līmenī viņš ir. Var sev uzdot jautājumu, vai man ir šis ticējums manā zemapziņā, jā vai nē. Vai man šis ticējums ir manā ķermenī, jā vai nē. Vai šis ticējums ir maniem pavadoņiem, jā vai nē, manai dvēselē, manam garam. Un ja kaut kur nāk, ka varbūt tie ir tikai 5%, ja, kur kāds no mūsu aspektiem saka, jā, varētu tur kaut kas būt, tad ir vērts ar viņu strādāt, lai viņš pēc tam neizaug par kaut ko lielāku. Jā, tas ir tas, ko gribēju jautāt. Jā, var gadīties, ka viņi tomēr kaut kādā līmenī ir. Un lai mēs no viņiem tiktu vaļā no šiem ticējumiem, jums es atkal jau tiem, kas strādā ar mani ilgāk jau zināmo lūgumu, tiem, kas ir jauniņi, tad vienkārši sekot līdz šis te īsais lūgums. Es vārds uz vārds izsaucu sevi vārds uz vārds uz pilno izpirkšanas tiesu kopā ar savu sirdi, ķermeni, dvēseli, apziņu, zemapziņu garu, visām manām dzimtas līnijām un visiem mūsu pavadoņiem. Es lūdzu analizēt ideju, un tad nosauciet to savu ticējumu, kurš jums atnāca, un koriģēt to tās izcelsmes vietās. Zīle, ja tev tur ir pilnīgi tās 100%, nē, tad vienkārši pamēģināt citu ticējumu, tieši šo te lūgumu kādreiz noskaitīt, jo mums visiem ir ļoti daudz ticējumu, vienkārši tad jāatrod tas savējais ar. Ja, varbūt, ka tas nav tas, kurš visvairāk ir sāpinājis, bet kurš šobrīd arī prasās, lai viņu nokoriģētu. Pēc tam, ka šis ticējums noskaitīts, šis lūgums noskaitīts, ieklausieties sevī, kas jums ir, vai jūs joprojām kaut kādā ziņā varbūt pieļaujat domu, ka tā ir patiesība. Kaut kur, ka nav 100%, nē. Bet tad nav tā, ka laika līnija atnāk, ka tas ir kaut kur ieķēries. Jā, parasti tas tā ir. Meditācijas nāk laukā, tad, kad mums prāts atslēdzās. Jā, prāts ir tas, kurš neļauj. Un tāpēc būtu vērtīgi, ja jūs arī varētu vismaz ar svārstu testu testēt, vai muskuļu testu, jā, tad apbūt vai svārstiņu iemācīties lietot. Vai pateikt kāds piemērs, lai labāk saprast, kas ir ticējums. Klasika ļoti daudziem cilvēkiem ir ticējums, es neesmu mīlama, es neesmu laba vai es esmu slikta, es neesmu skaista vai es esmu neglīta, man nekas neizdosies, es neesmu vērtīga. Tāda ir ļoti daudziem, pat maziem bērniem.
asvērstu kolēģi neizdod strādāt, prāsa falsificē rezultātus, to visu var iemācīties. Es muskuļu testu, kad mācījos, man pagāja 2 nedēļas visu dienu. Muskuļu testu lietot, jā, nē, kamēr iemācījos, un pēc tam arī pagāja laiks, un pēkšņi es vairs nespēju, kamēr atkal tiku vaļā no šī te abortā apļa. Un kad sāk paļauties, arī tieši tas pats būs vienkārši atslēgt prātu, to var iemācīties. Es ticu, ka to spēj katrs, tikai kādam ir vieglāk to izdarīt un kādam ir vairāk jātrenējās. Ir gan vēl viena lieta, ka var būt, teiksim, muskuļu tests nestrādā tad, ja mums ir kaklas kriemeļa, 4. 5. kriemeļa deformācija. Varētu būt vērtīgi pameklēt kādu citu speciālistu, lai notestē, kāpēc nestrādā. Vēl ir iespēja ūdens trūkums organismā vai arī pārgurums arī tad var nestrādāt. Ja? Kaut kāds akūts emocijas radīgs arī traucē. Bet, ja nestrādā visu laiku, tad noteikti ir kaut kāds iemesls. Ja? Viens ir ticējums, otrs ir kaut kāds šīs fiziskās kaitas. Okay. Tā, kā jums ir ticējumi to, kurš jums izlied laukā? Tad, ja jūs jau jautājat, vai tas man joprojām ir paties vai nē? Ir daļai patiesi. Trusciņi ir. Ok, to es jums sastāšu kā mājas darbiem. Tad tie, kuri ir bijuši pie manis uz webināriem, kur mēs ar ticējiem esam strādājuši, vienkārši variet vaļā skatieties, tur paraudziņi ir. Un pārējiem, es vēl pierakstīšu arī šeit, kā te pārkopēšu kaut kādas pāris lietas no tiem webināriem. Vienkārši vingrinieties. Es skatos, ka mums laiks iet uz priekšu, un es kāpu pāris stundas robežais, es pārkāpus, tāpēc dodamies uz priekšu. Un kas ir ļoti būtiski, ko šodien noteikti jums gribu iedot, ir vēl viens lūgums ar šīm, ka mēs tiksim galā ar šīm te frāzēm, kuras mēs jau paši sakam, šī te negatīvā programmēšana. Ja, tad izlasiet tos, tad ieklausieties manī, tu salauzi manu sirdi, vai viņš salauza manu sirdi. Mana sirds ir salauzta, mana sirds asiņo, kā ar dunci man sirdī iedūra. Viņš nozaga manu sirdi, viņš manu sirdi dubļos iemeta, viņš manu sirdi dubļos izvārtīja, vai arī viņam nav sirds, arī man nav sirds, tas sāpina manu sirdi. Visas šīs lietas, ko mēs sakam par savu sirdi, ir tās, kas mūsu sirdī nodara pāri. Jo mēs sākam to manifestēt. Tad visas šīs domu formas. Varbūt ir vēl kāda frāze. Ja, kas ir jums ir, ko jūs esat paši teikuši, ko jūs esat dzirdējuši no saviem tuviniekiem, no cilvēkiem, kas jums bijuši klāt. Īstenībā to var pateikt arī kaimiņi un skolotāji. Ja, katra frāze, ko mēs esam dzirdējuši, arī filmās, ko mēs esam dzirdējuši, ja, tad šīs te programmas, kas mums tiek iedvestas. Un pamēģināsim pastrādāt ar viņām, palaist vaļā, tas ir iespējams šoreiz vienā pāris minūšu laikā, un varat atkārtot aiz manis es vārds uz vārds, izsaucu sevi vārds uz vārds, uz pilno izpirkšanas tiesu, kopā ar katru un ikvienu manas apziņas līmeni, ar Dievu, maniem pavadoņiem un visām manām dzimtas līnijām, ar nolūku koriģēt katru un ikvienu iemeslu, kāpēc mēs kad esam teikuši šos vārdus. Es lūdzu koriģēt katru un ikvienu kaitējumu, ko ir nodarījis šo vārdu domāšana, dzirdēšana vai izrunāšana. Es lūdzu atcelt katru un ikvienu kaitīgo programmu, ko ir izraisījuši šie vārdi. Es lūdzu uzinstalēt programmas. Mana sirds ir stipra un dzīvīga. Tas ir prieks būt dzīvai. Es atjaunoju savu enerģiju. Mana sirds atgūst jaunības spēku. Šos pēdējos 2 teikumus var atkārtot vairākas reizes. Es atjaunoju savu enerģiju.
Mana sirds atgūst jaunības spēku. Es atjaunoju savu enerģiju. Mana sirds atgūst jaunības spēku. Un, ja jums saka, ka tas ir jāatkārto vairākas reizes, to varat darīt, tā būs pozitīvā programmēšana, ko jūs jau veicat. Tad ir jautājums, vai frāze man sāp ir negatīva programmēšana. Nē. Tik ilgi, kamēr tu nesaki, es esmu sāpināta. Es teiktu, nevarat nekādā veidā ārstam pateikt, man kaut kur sāp. Nu ko, pagriezam atpakaļ negatīvos ticējumus un turpinām būt apzināti un neteikt frāzes, kas patiesībā mums kaitē. Un, ja nu gadījumā mēs tomēr kaut ko pasakam, griežam laiku atpakaļ vai pasakam vismaz stop, izbeidz, es tagad domāšu šitā. Tas ir tā, ka es varu sev pasargāt no kaitējumiem nākotnē. Tā mūsu kopīgajam darbam, tas tad arī ir beidzies. Es jums ieteiktu meditācijas atkārtot vēl pāris reizes, paskatīties, ko es jums kādu informāciju vēl jūs tur iegūsiet, lai kārtīgi sakārtotu. Kārtīgi galā ar ticējumiem un emocijām. Emocijām jums varētu būt diezgan liels tas darbs, kas jāiegulda būs. Tas ir to vēstu darīt noteikti, un paraudzim jums būs. Vēl viena neliela lieta, ko es izstāstīt, kad ir emocijas. Ir iemesls, kāpēc mēs emocijas izjūtam, ir primārās emocijas, kā dusmas, sāpes, kauns arī. Skumjas, kuras mēs izjūtam tad, ja mēs gribam kaut ko vairāk, labāk vai savādāk. Arī pie laustās sirds, ja mums ir kaut kāda situācija, kad ir kāds lauž mūsu sirdi, mēs vēlamies, lai varbūt laulība būtu turpinājusies ilgāk, lai draudzība būtu bijusi savādāka. Ja, tad tieši šī mūsu vajadzība, lai tas būtu savādāk. Tas ir tas, kas mūs sāpina. Un ir daudz citas emocijas, kur arī iesaistījies jau prāts un devis novērtējumu. Piemēram, ja man ir emocija, ja es jūtu tāpat nav emocija, tā ir sajūta, ka es esmu nemīlēta, ka mani nemīl, tad ļoti iespējams, kā iemesls ir tas, ka man ir ticējums, ka mani nemīl. Un to ir vērts skatīties, vai šis ticējums nav bijis par iemeslu tai jūsu emocijai. Bet daudzām emocijām tā nav fiziska sajūta ķermenī, tā nav. Tas ir tiešām, kur ir prāts nopietni iesaisties, lai šo emociju mums radītu. Ja, to sajūtu, ko mēs izjūtam. Ir fiziskas sajūtas ķermenī var būt, ka mums kaut kas ir iesāpējis, un mēs nesam iztulkojuši un pateikšu, tā jūtos es, kad es jūtos nemīlēta. Es varu izjust tukšuma sajūtu, bet to, ka tas nozīmē nemīlētību, tas ir jau tikai prāta auglis. Okay. Un vēl tas, tieši, ja tas runa par nemīlestību, ja, tad var gadīties, ka jūs šo emociju jūtāt nevis dēļ tā, ka jūs patiešām esat nemīlēti, bet tikai dēļ tā, ka jums bija sirds mūrs pa vidu, un vai nu jums, vai otram cilvēkam, jums abiem diviem, un tāpēc jūs pat nevarējāt just šo emociju, to enerģiju, kas pie jums tika sūtīta. Jā, paldies, ka bāties. Jā, ierakstums visiem būs tāpat kā šo izlādes materiālu, kurus vēl mēs papildināšu, apmēram rītdien, tad jūs mums nosūtīšu, to gaidiet. Vai jums vēl ir jautājumi šeit teorētiskai daļai? Ja mums tas būs praktiskā daļa, tad varat nebeigt projām pagaidīt, bet vai tieši par šo teorētisko daļu ir kāds jautājums? Ja nē, tad es atvados no visiem tiem, kas skatīsies ierakstā, kas nav bijuši šeit webinārā.